Valstīm dienests ir valsts iestāde, kuras uzdevumi ir ļoti, ļoti plaši, ļoti daudz. Es gribētu teikt, ka ļoti, ļoti nozīmīga Latvijas tautsaimniecībai. Vislielāko apjomu šajā darbu ziņā valstsaimniecības dienestā ieņem, protams, nodokļi. Vienā vārdā es gribētu teikt, ka valstsaimniecības dienests ir kā tilts starp valsti un uzņēmēju, starp valsti un iedzīvotāju. Un noteikti tas ir sadarbības partners gan uzņēmumiem, gan arī iedzīvotājiem. Panākuma atslēga noteikti ir mūsu cilvēkos. Mūsu cilvēkos un viņu vēlmē palīdzēt klientiem, izprast klientus. Mūsu cilvēki ļoti augstu vērtē šo te komandas garu, sadarbību savā starpā. Mēs no saviem darbiniekiem bieži vien prasam visaugstākos rezultātus. Bet mēs cenšamies arī viņiem pateikt paldies par šo darbu. Un arī to darbinieku novērtē. Un tas, es gribu teikt, ceļ darbinieku pašapziņu. Un sevišķi mūsu darbinieku novērtē arī klientu pateicības. Tas nozīmē, ka viņa darbs ir novērtēts. Ka tas, ko viņš dara, ne tikai viņam pašam patīk, bet tā tad ir vajadzīgs arī viņa klientam, ir vajadzīgs arī Latvijas valstī.